Turpinām ezeru video sēriju un ezeri Juglā, tātad, un šoreiz ezers Bābelīte. Tātad Bābelītes ezers ir Rīgā, dienvidos no Ķīšezera, pie Rīgas Valkas dzelzceļa. Šeit gar Bābelītes ezeru jūs pastaigājoties varēsiet atrast gan volejbola laukumu, galda tenis, cik es atceros, ir pārģērbšanās kabīnes arī. Peldvietas ir veselās trijās ezera pusēs. Vidējais dziļums ir 2,8 metri. Šis arī ir vienīgais no visiem Juglas ezeriem, kuros atrodas arī pat glābēji. Un uz šajieni jūs variet atbraukt ar 3. tramvaju, 1. tramvaju, 12. trolejbusu, 16. trolejbusu, 21. autobusu, 40. autobusu, 14. autobusu un 1. autobusu. Kā arī, protams, te netālu no ezera ir arī atrodas lielveikals Alfa. Arī sporta akadēmija. Un tagad, kā ierasti, paskatīsimies nedaudz apkārtni un paklausīsimies, kā parasti, mūziku. Un skatāmies un klausamies mūziku, kā arī brauciet ciemos. Atkal plaukti tukši, man atkal